izskatās pavisam savādāk. Pirmais dīķis ir aizbērts, grāvis arī ir aizbērts, kas gāja uz otro dīķi. Jāķerās klāt būs otriem dīķim. Šeit vajag redzēt pirmo dienu darba gabalu, kad sāku darboties. Viens saktas tur palikuši, ko sniegā nevarēja redzēt. Viss kārtībā. Jādabūna ārā vēl pēdējais ūdens no šī dīķa, lai mazliet nosūcās tie dubļi, jo kas sakrāmēs saknes un zemi, braukājot pa virsmas ūdens, nāk uz augšu, un tad būs viss jās un nevarēs vispār pārvietoties pa šo dīķa vietu.